Bet vēl ir Dievs teicis, es jums mieru, es jums dodu, un ir teikts, ka Jēzus mums dod mieru, ko šī pasaule nespēj dot. Es vairāk uz to gribēju uzsverdot likt. Ja? Jā, mieru es jums dodu, bet vēl viņš teica, ka mieru, ko Jēzus dod, Dievārdē teica, ka tas ir miers, ko šī pasaule nespēj dot. Tātad to spēj dot dievišķā pasaule, to spēj dot dievišķā ģimene. Un dievišķā ģimene un dievišķā pasaule, tā ir Dieva namā un Dieva draudzē. Jo Dieva draudze tiešajā tulkojumā nozīmē, ko? Kristus miesu. Tā ir Kristus miesa, tā ir debesu valsts vēstniecība, kas vēstī šo labo vēsti, ka var tikt atpakaļ uz debesiem, ka var mirstot, nenomirt, bet iet dzīvībā un mūžīgā. Kā? Pieņemot Jēzus Kristu par savu kungu un dzīves laikā turoties pie viņa. Turoties kā? Ar ticību. Turoties. Neizlaiž šo zobenu roku, tas, ka šis ir zobens, Dieva vārds ir zobens. Ticība, kas rodas to lasot un dzirdot un pieņemot savā dzīvē, tas veido mums ticības vairogu. Mēs varam aizsargāties ar ticību no visām šīm lietām, kas mums pasaulē uzbūk, jo atkal es atgādināšu daudz, ka, nu, kad to pasaulē notiek, nu, kāpēc tāds avārijas, nu, kāpēc mums te puiši pakārtē Ventspilī karās? Četri puiši pakārušies, ja, pakārtē. Ik pa mēnesi. Kāpēc? Kur tas Dievs ir? Dievs ir debesīs. Viņš sēž tronī. Kur ir Kristus? Kristus sēž pie troņa. Un visu dienu un nakti aizstāv mūs. Ko viņš aizstāv? Visus? Nē. Viņš aizstāv tos, kas viņam seko. Tos, kas viņam tic. Tos, kas ir teikuši, kungs, Jēzu, esi par manas dzīves kungu. Es tev atdodu savu dzīvi. Un tu dod man savu dzīvību, lai es varu tur dzīvot, lai es varu iziet caur šai dzīvē. Man vajag tevi. Es nevaru šai dzīvē viens pats. Es jūtos vientuļš. Pat tad, kad esmu lielā barā, es jūtos vientuļš. Es jūtos bieži nespēkā. Man es vajadzīgs tu. Jā, un par tiem viņš aizlūdz. Vai cilvēks, vai viņš ir tāds, ka viņš nedod sevi kādam, vai viņš kādam aizliedz? Nē, Dievu dāvā visiem, bet ko saka? Nu, ko tu uzbāzies ar savu Dievu? Tu neesi dzirdējis tā? Es esmu ļoti daudz dzirdējis. 26 gadu laikā es esmu ļoti daudz dzirdējis. Ko tu uzbāzies ar savu baznīcu? Ko tu uzbāzies ar savu Dievu? Pēc kā viņš vajadzīgs? Ko viņš man dod? Viņš daudz ko dod tev. Man viņš iedevs jaunu dzīvi. Man viņš iedevs daudz kārt dziedināšanu, ļoti daudz reizes. Viņš ir mani izmantojis, lai citus dziedinātu tādos momentos, ka es vispār nesaprotu, kāpēc tas notiek. Tu vienkārši, tev paliek skaties cilvēkam slikti, un tu dari to, kas Bībelē teikts. Tu uzliec rokas un lūdz, un tu saki, Dievs, izmanto mani priekš šī cilvēka. Viņam ir tik slikti, kungs. Palīdz viņam, es uzlieku rokas un Bībelē teiks, ka tu taču vari dziedināt caur mani. Es būšu tavas rokas. Un svētais gars paņem un dara to. Ja tu neesi viltnieks, ja tu neesi krāpnieks, ja tu neesi Jēzus apņirgātājs, viņš izmantos tavas rokas. Jo viņš mīl cilvēkus. Kristus vienmēr mīl cilvēkus. Tā tas ir. Bet mēs bieži kaut kur aizējam projām. Mums jūtās neticība, ka mums ir ļoti slikti. Man atrinu patās bija slimība. Un zinu, nav vienkārši tādos brīžos, ka tev ļoti sāp fiziski. Ir ļoti grūti palikt tajā ticībā. Jo tu lūdzi un dari, un tu nesaprot, kāpēc nenotiek? Kāpēc nenotiek kaut kas? Ja? Bet dažkārt ir kaut kādas lietas, kurām tev jāiziet cauri, kurām tu izei cauri. Varbūt tu nedzied, varbūt tu negribi darīt to, ko Kristus tev tā kā, svētais gars tā kā liek darīt. Kaut kas tā kā man arī, tiksim, es aizgāju pie daktera ar, it kā man kāja. Es domāju, nu, Dievs, es taču zinu, ka Dievs var dziedināt. Es esmu tik daudz dziedināšanas redzējusi un tik daudz ar manis ir dziedināt. Es nesaprotu, kāpēc man tā kāja nedziedinās. Iepriekš ir reiz dziedinājis, tagad nē. Zinu, kas par lietu? Nu, visādas domas, ja tu nākalo, tas te varbūt, un tādas, un šitādu, un vēl kaut kas. Un no kā tas varbūt? Tad tu vēl internetā pasadies, ak, Dievs, tad vispār, viss caur slims paliek. Ja? Tā nav? Nu, bet beigās izrādījās, ka man tomēr bija jāiziet pie daktera. Un izrādījās, ka ne jau man tā kāja bija tik trakie, to kāja. Tas trakākais bija tas, ka man jau kādu gadu vai vairāk ir asinsspiediens, kuru es nejūtu.
kur es nejūtu. Vai es arī nelūdzu par to, saprotu, jo es viņš nejūtu. Es nelūdzu, man dažreiz jāzina diagnoze, lai es varētu sākt lūgt, jo ļoti daudz, kas ir manos vārdos. Manā ticība, es varu pateikt, kad es sāku lūgt, nē, mans asinsspiediens būs 120 uz 80. Pat vecumā ir rakstīts, ka es būšu auglīga, sulīga. Man kā ērgļim atjaunosies jaunība. Es varu runāt to, tas ir dievvārds, tā ir patiesība, kas tu rakstīt. Ja es to varu ticībā pieņemt, tad tas man pieder. Ja man tas pieder, viņš sāks realizēties. Bet ja es nezinu, dažkārt ir kaut kādas lietas, ja, ka mums kaut kas tā jocīgi notiek, tad nesaprast nekas pa lietu. Dažkārt tikai čiks un viss dziedinās. Un viss notiek. Tas tieši vakar, mēs vakar bijām Rīgā, tur bija seminārs par pravietošanu. Šodien arī ir seminārs, un rīt un parīt arī ir tie semināri. No Bētels draudzes, slavenā Bētels draudze no Amerikas. Tur, bet es cik sapratu no tā semināra, mēs varētu šodien klausīties, bet mums, kad, nu, kad ir, ka mēs tomēr šodien neklausīsim. Mēs jau uztaisīsim kādu vienkārši pa kārtē visu to seminārs kaut kādas divās dienās vai vienā dienā visus noklausīsimies. Ja? Bet cik es sapratu, tur ir ļoti, nekas ir tāds, nu, priekš mans nekas dikti jauns tur nebija. Es to mācību esmu mācījusies jau, nu, ne mācījusies, bet vienkārši, nu, mums nebija tāda īpaša mācība. Es vienkārši visus dievkalpojumus klausījos. Es biju visos dievkalpojumos. Ja es neredzēju, es pirku video, un es klausījos, un tā es mācījos. Un es jau to sen jau sapratu, kā, ko nozīmē, nu, kad tu dzirdi svēto garu, kad kā var sadzirdēt svēto garu. Savai dzīvei un sevišķi ātri var dzirdēt priekš citiem. Savai dzīvē reizēm ir grūtāk, jo tev traucē neticība. Bet citu dzīvē tu var vienkāršāk runāt. Ar vienmēr sekot, mēs zinām, kā pie mums atbrauc un kalpo ASV draugi, ja, no Teksas, Mērī. To pieko visā pasaulē, tas ir ļoti sens, tas ir no pašiem Jēzus laikiem, laikam tas veids, kā lūgt par cilvēkiem. Un tāpēc, jo mēs esam radīti cits citam, un kad mēs cits par citu lūdzam, Dievs runā. Mēs esam radīti cits citam, tāpēc ir jābūt draudzē, tāpēc ir jābūt sadraudzība. Sevišķi uzmanīgi ir, esi, lai tu draudzē ar cilvēkiem, tiem, ko Dievs ir devis viens otram, lai tu neceltu barjeras, bet bieži vien sātans šeit ceļ barjeras. Tā net viens ne tā paskatījies, otrs ne tā pateicis, trešais nav piezvanījis, piektais nav pagaidījis, un kaut kāds visu laiku velns taisa, kaut kāds starp mums kaut kādas sienas. Bet tas ir vēlna stratēģija, lai mēs daudz ko neseņemtu. Jo mums ir cits citam kaut kas jāizsūdz, mums cits citam, mēs varam pat cits citam pat grēkus izsūdzīt. Mēs varam savas nu, kaut kādas lietas pateikt, atzīties kaut kā un kopā lūgt Jēzu, un Jēzus, no Jēzus saņemt dziedināšanu, saņemt piedošanu. Bet tas nenotiek bieži, tāpēc, ka mums ir šīr, mēs ir kaut kas tur ne tā. Un tu bieži vien esi izdomājis to. Tā nav patiesība vispār. Man te nākas reizēm iet cauri, vienkārši es dzirdu, ko viens cilvēks stāst, un ko otrs, un es domāju, kungs dienīgi velns ir uztaisījis tādu komēdiju, traģikomēdiju pa vidu, lai tikai tie cilvēki nu, nebārētu kalpot viens otram. Mums ir ļoti, ļoti jāuztur šīs te attiecības draudzes vidū, jo mēs esam no Dieva nolikti viena ģimene. Un tajā ir liels spēks. Ja mēs to izmantosim. Un neklausi velnam, kad velns saka par to māsu un brāli kaut ko. Ej un izrunājies. Un tu redzēsi, ka tā nemaz nav. Ja? Ļausim velnam mūsu apmuļķot, jo viņš ir šajā pasaulē, viņš joprojām ir valdnieks. Es atgriežos pie to, kāpēc mums slikti kādreiz klājas šeit. Jo viņš ir tas, kurš laupa, zog un nogalina. Bet sākas viss ar meliem. Jo viņš ir melu tēvs. Un ar to viss sākas. Atnāk bailes, viss tāds. Un tāpēc pasaulē notiek visādas lietas, jo viņš visu laiku meklē upurus un asins. Un tāpēc notiek avārijas, tāpēc notiek kaut kādas dažādi uzbrukumi tādi. Tu nesaproti, teiksim, Vilma vai ne, brauc ar riteni un nesaproti. Tu nevar saprast, kā tu nokriti. Bet vēlns uz viņu ir tīgi dusmīgs. Kāpēc? Kāpēc? Tāpēc, ka viņa ir strādājis slimnīcā daudzus gadus pēc Dieva aicinājuma. Dievs viņu tur aizsūtīja. Strādāja smagu darbu, un ļoti daudzus cilvēkus pirms pašas nāves ieveda debesu valstībā. Noskaitot lūkšanu kopā ar viņu. Un šie cilvēki aizmiga nevis nomira. Lai mēs kopā tiktos kaut kad. Vilmē tur ir vesels pulciņš, kas viņu gaida jau. Liels pulciņš. Un vēlns ir dusmīgs. Vēlns negrib, ka viņi to dara, saprot? Ja?
Viņš grib atmaksāt, tāpēc mums ir jābūt kā tādiem karotājiem. Mums jāstaigā visu laiku ir tādā aizsargtērpā, karatērpā, mums ir jābūt šai pestīšanas cepurē, mums ir jābūt taisnības bruņā, mums ir jābūt patiesības jostē, mums ir jābūt šim zobenam, kas ir Dieva vārds, mums ir jābūt evaņģēlijas sludināšanas prieka zābakiem, ar prieku to darīt. Tad tie zābaki mums ir kāds, un mēs esam kara apģērbā, mums ir grūti uzvarēt. Dievs mums ir devis visu, lai mēs to tā varētu, nu, varētu nostāvēt šajā dzīvē. Bet mēs bieži vien kaut kā krītam. Un mums ir kaut kādi momenti dzīvē, kad Dievs mums kaut ko vairāk grib dot, reizēm nevajag baidīties no kaut kādām situācijām. Reizēm ir teikts par, es tagad šodien runāšu par Lukas evaņģēliju. Sākšu ar 4. Nodaļu. Un tur ir teikts, ja atceramies, ja 4. Nodaļā, tā ir man ļoti mīļa nodaļa, Lukas evaņģēlija 4. Nodaļa. Un tur ir teikts par to, kad Jēzus, kad viņš svēto garu saņēma, tūliņās pēc kristībām, viņu svētais gars ieveda kur? Kur viņa ieveda svētais gars? Kur, viņš var, kur svētais gars var aizvest ko? Ja viņš taču tā kā labs, tā kā svētības, mums svētības, a viņš ieveda tuksnesī. Ko? Tas bija pareizi. Reizēm mūs svētais gars var ievest tajā vietā, lai mēs sajustu, ka izmantojot Dieva vārdu, mēs varam ar zobenu uzvarēt šo meli. Bet viņš mums daudz ko sola. Un mēs atceramies, ka tuksnesī vēlnām bēlns uz Jēzum daudz ko solīt. Šie 14. Pants ir teiks, bet Jēzus gara spēkā, te teiks ne no sākuma, tad vēlns, tas sākums ir 4. Nodaļa, no paša sākuma, ja, kad viņš aizgāja uz tuksnesi, tur viņš bija 40 dienas, viņš bija vēlna kārdināts, viņš nebija nekā ēdis 40 dienas. Viņam patiešām gribējās ēst, vai ne? Un tad vēlns viņu uzrunāja, ja tu esi Dieva dēls, tad saki šim akmenim, lai tas dod par maizi. Tad tās skan, bet tad tu esi tas Dieva dēls, tu domā, ka tas Dieva dēls, tad uztais kaut kādu brīnumu, ja? Bet viņš netaisīja brīnumu, viņš varēja, bet viņš netaisīja, viņš pateica likumu vēlnam. Stāv rakstīts. Cilvēks nedzīvo no maizes vien. Nedzīvo. Es varu arī izdzīvot bez maizes, bet tas arī būs brīnums. Jo 40 dienas bez maizes, tas ir briesmīgi. Es redzēju, kā viens cilvēks daļ savas ģimenes, viņš to tagad bieži redzams jaunās paudzes pirmās rindās, viņam sieva nebija īpaši ticīga, un sieva gribēja šķirties, viņš bija tāds, nu, viņš jau tagad ir kalpotais spēcīgs. Un tur bija ģimene uz izjūkšanas robežas, viņš paņēma gavēni. Viņš domāja, ka viņš kaut ko pareizi nedzird, viņš paņēma gavēni, lai dzirdētu labāk Dievu, lai ja viņam jāmainās, viņš mainās, lai kaut kas notiek. Un, zinot, tad, kad jau gāja kaut kāds trīs no kaut kāda diena, ka viņu ved uz dievkalpojumu, es atceros, tās bija kaut kāds beidzamajās tās dienas, un viņš nevarēja paiet. Viņš tāds, nu, tagad jūs redzētu, viņš pat nevarētu iedomāties, ka tas ir viņš. Viņš mums nodarbojas ar cietumu kalpošanu, viņš brauc uz cietumiem kalpot tāds. Un Sergejs, un viņš knapi varēja paiet viņas rokām veda uz dievkalpojumu uz vakarēdienu. Tā kā, nu, tas nav vienkārši, es nezinu, kā tur tādā brīdī, kad cilvēkam piedod maizi, ja, nu, tas tur ir jābūt ļoti lielam tādām gribas spēkam, un tai gribai pieķerties vārdam, Dieva vārdam, un neatlaist Dievu šajās, jo mēs bieži vien dēļ maizes, tāpat kā Ēzavs, dēļ zupa šķīvi, mēs atsakamies no Kristu. Ja mums pasaka, oi, tu zini, tu varētu šeit strādāt, bet ja tu tikai tev jāiet prom no tās draudzes, tikai ticība te nedrīkst parādīt. Tu nedrīkst būt ticīgs. Ko cilvēks dara? Oi, man taču Dievs svētīs ar darbu. Jāatstāj tā draudze. Un cik mēs nesatiekam cilvēks, kas šeit šajā draudzē ir pieņēmuši Jēzu, viņi ir kristījušies, viņi ir saņēmuši dzīvē pavisam citas, nu, citā līmenī iegājuši dzīvē, tieši, nu, maizē, var teikt, tā kaut kādā fiziskā lietā. Un pēc tam mēs viņus neredzam vairāk, un gadiem neredzam. Un tikai tad, kad kaut kas paliek ļoti slikti, tad šie cilvēki parādās šeit. Nē, tas ir labi, ka viņi parādās, labi, ka viņi atrod atkal šo namu, un es vienmēr priecājos, ka viņi atgriežas. Bet es domāju, cik daudz dažādu lietu viņu dzīvē nenotiktu, ja viņi neatstātu šo namu. Ja viņi tomēr turētos pie tā tēva nama, kurā vienmēr šo maizi saņemt. Tad viņš šeit Kristumu atkal tur viņam piedāvā. Es tev došu visu varu, varas pilnību un godību. Viņš saka, ka viņš var visiem dot to, viņš saka, vēlns saka. Viņš saka, ja tu man pielūksi, ja tu mani sāksi pielūkt, ja tu mani sāksi, ko nevajag pielūkt, tu sāksi paklausīt viņam.
Un tev būs attiecības ar viņu, vai ne? Bet Jēzus tam sacīja, stāv rakstīts, tev būs pielūgt Dievu savu kungu un viņam vien kalpot. Tad viņš aizved uz Jeruzālem un nosatīja viņu Dievam jumta galā un sacīja, ja tu Dieva dēls, ja tu esi Dieva dēls, tad meties no šejienes lejā, jo stāv rakstīts, un Sātans arzina vārdu, viņš aizsāks runāt vārdu. Kad tur ir teikts, viņš saka, jo stāv rakstīts, viņš dos saviem eņģeļiem pavēli tevis dēļ pasargāt tevi. Jā, tā ir rakstīts. Un šeit iesējā. Un tie tevi nesīs uz rokām, kad tu savu kāju pie akmens nepiedauzīs. Nē, tas nu viss ir kaut kur. Un tad, bet Jēzus viņam atbild. Ir sacīts, tev nebūs Dievu savu kungu kārdināt. Ja tā bija kārdināša tagad speciāli. Ja tas notiktu un vajadzētu kādu glābt, ja es to izdarītu. Bet ne jau vienkārši, lai taisītu kaut kādu šovu. Saprot? Un velns visu savu kārdināšanu izbēdzis, atstāja viņu līdz turpmākā reizē. Līdz turpmākam laikam. Tad viņš neatstājās. Jēzus nebija atsvabināts no tā, ka velns viņu kārdinās, bet viņš bija spēcīgs vārdā. Un tāpēc viņš varēja uzvarēt velnu. Viņš šo kārdināšanu varēja uzvarēt, jo viņš bija spēcīgs vārdā. Viņš bija spēcīgs ticībā. Un šī ticība ir spēks. Un 14. pantē teikts, bet Jēzus gara spēkā atgriezās atpakaļ uz Galileju. Un es gribu teikt jums, atgriežamies atpakaļ spēkā. Ticība, ka Jēzus var visu manā dzīvē izdarīt. Kristus, kopā ar Kristu es visu varu. Atgriežamies tur atpakaļ. Atgriezies atpakaļ tajā spēka punktā. Atgriezies atpakaļ šajā ticībā. Ja ticība zūd, tev vajag dzirdēt Dievu vārdu vai par kaut kādām konkrētām lietām, kur tev iet pa mīnusiem. Tātad atgriežamies spēkā atpakaļ. Un 18. pantā mēs zinām, ja, tas ir mans ļoti tūs mans pants, kur ir teikts, kur Jēzus saka pēc visu šī tūkstneša, starp citu, es bišanī tūkstnesi, es dzīvoju tajā tūkstnesi, es nedēļu tur dzīvoju. Es viņu pa logu redzēju katru rītu. Nu, tur tā pilsēta ir tajā tūkstnesī, bet, nu, protams, pilsēta tu uzreiz tur tā kā neredz, bet es biju tādā nomaļā, es dzīvoju. Un pa virtuves logas laiku varēja redzēt šo tūkstnesi, viņš tā virmo. Liekas tā kā jūra, tāds īpatnējs tāds skats ir, ja. Un viss interesantākais bija, ka tur lietus bija. Un pēc lietus tur bija tāds tā kā varavīksne. Un pēc tam likās, ka tajā tūkstnesī tā kā zelts spīd. Tāda interesants, tāds vīzijas parādās pēc tam no tā karstuma vai no kā, es nezinu. Tātad, bet pēc šāda tūkstneša, kad viņš ir nostāvējis šajā ticībā, tā kunga gars ir uz viņa tad. Jo tā ticība dod šo svēta gara spēku arī, ja? Jo tā vārdā ir gars arī. Kas dod spēku, ja tu tam notic. Un viņš saka, tā kunga gars ir uz manis, jo viņš mani ir svaidījis studināt prieka vēsti, nabagiem, pasludināt atsabināšanu cietumniekiem un akliem gaismu, satiektos palaist vaļā un pasludināt mūsu kunga Jēzus žēlastības gadu. Ja? Tas to viņš jau sinagogā, ka viņš atgriezies no tūkstnes, viņš sinagogā šo nolas. Ja? Tas ir no Jesais. Tad es jau teiktu, ja tev ir bijis tūkstneši, un tu esi tūkstnesi kaut kādā ziņā, no tūkstneši ir izeja. Ir kaut kāds dienas, kad tu esi tūkstnesi, bet tev ir šajā laikā, tu nepalaid vaļā, neieej bailēs, jo vēlns tev sūtīs bailes visādās dzīves jomās. Nepaliestais bailēs. Es ticu, ka šodien kādam Dievs dos vārdu un jaunu ticības spēku. Ja? Piektajā nodaļā, es tieši tā cauri, piektajā nodaļā, Lukas nodaļā, viņš atver Lukas un ejam cauri, ja? Tad 5.16. Un tad, ko viņš pēc tam dara? Interesanti, ja pirmajā reizē viņu kārdināja, tur gars viņu ieveda, un viņš bija tur bailēs, viņu tur vēlns viņu kārdināja, viņa bija jācīnās, tad tagad, pēc nākamajā nodaļā, viņš jau nogāja tūkstnesī pats, un ko viņš darīja? Viņš pielūdza Dievu, viņš valdīja, pirms tam likās, ka velns valda šo tūkstnesi. A tagad viņš saka, Jēzus es gan valdīju tur, un viņš pielūdza Dievu tūkstnesī. Ja? Bet velns teica, lai viņš pielūdza velnu, tā kā, ja? Bet Jēzus aiziet uz turien, vai ne? Un ko viņš dara? Viņš tālāk viņš māca visiem, Un viņš farizējiem visiem tur mācību. Kas tā par mācību? Tas ir šis vārds. Tas ir šis vārds. Viņš runā un skaidro to.
Un viņš staigāja pa visādām tām pilsētām, un te teicam tā pantā, un tā kunga spēks viņam bija, ka viņš varēja dziedināt. Viņš sludināja, un viņam bija arī šis spēks dziedināt. Tas nav tā, kad tas tikai kādam īpašam. Principā, ja katrs, kas notic, ja tu uzīsti kādam citām rokas, viņam būs vajadzība, un tu ļoti gribēsi, tu teiksi, Dievs izmanto mani, Dievs izmantos tevi, un arī pats uz sevi tu var uzlikt šīs rokas. Tas arī tā ir. Bet pašam par sevi reizēm nav ticības, par otru ir vieglāk noticēt. Un tad tur ir teikt, ka tur jau sākās šie dziedināšanas momenti, ja? Tur nes viņam tur cilvēku, striekas ķertu, un ka nevarēja viņu ienest, ja tas jāja istabā, tad teiks, ja neatrastām iespēju ienest ļaužu dēļu, bet ļoti daudz cilvēku apkārt visi gribēja dziedināties, ja? Un viņi tad jumtu izjauca un nolaida cilvēkus ar griestiem lejā, tā ka, te teiks, nevarētu tie tikt iekšā, tad uzkāpt uz jumtu kādu draugi, vai ne nolaida šo te cilvēku, lai varētu dziedināt viņu. Un ko viņš teica? Viņš redzēja, ka šos cilvēkus ir ticība. Un 20. Pantā, ko Jēzus saka, viņš uz to sacīja, redzot šo ticību cilvēkos, jo ticība radās no tā, ka viņš mācīja. No tā, ka māci, kad tu dzirdi Dievu vārdu, kad tu klausies dievkalpojumus, kad tu klausies video, no tā rodas ticība, kad tu lasi vārdu. Un te ir teikts, viņš saka, redzēdams viņu ticību, viņš uz to sacīja, cilvēks, tevi grēki ir piedoti. Viņš redzēja ticību apkārt. Redzēja šais cilvēks, kas atnesa. Dažkārt mēs varam, tad, kad cilvēks no sāpēm, viņš ir pagurts, viņš nevar, tad jāiet pie šī cilvēka, un mūsu apkārtējo ticība, mūsu brāļu un māsu ticība var palīdzēt, bet neticība var šo cilvēku sagraut. To mēs redzēsim vēlāk vienā piemērā. Ja? Un te, bet te tālāk, ko paskatāmies, tad cilvēks tevi grēki tev piedoti. Un tagad tur sākas jautājums, kas tad tu tāds esi, ka tu var piedot grēkus tagad? Ja? Un Jēzus saka 22. Pantā. Viņš nomanīja viņu domas, viņi domāja tikai. Un atbildēja. Ko jūs domājat savā sirdīs? Un ko tu domā savā sirdī? Šajā dievkalpam ir jautājums. Ko tu domā savā sirdī par dziedināšanu, savu vai citu? Ko tu domā savā sirdī? To nevar pateikt neviens. Tu var runāt ļoti skaisti bībliskas pāntus, bet savā sirdī staigāt ar neticību, attiecībā uz sevi. Tā arī var būt. Un viņš saka, kas ir vieglāk? Kas ir vieglāk? Vai sacīt, tavi grēki ir piedoti, vai sacīt, celies un staigā? Bet lai jūs zinātu, ka cilvēka dēlam ir vara virs zemes grēkus piedot, tad viņš sacīja uz tie, kas ķerto. Es tev saku, celies, ņem savu gūtu un ej uz savām mājām. Un tas tūdaļ visiem redzot piecēlās, paņēma to un to, uz kā tas gulēja, un aizgāja uz savām mājām Dievu slavēdams. Viņu nesa, viņš jau būtu joks, tā esi, ja nelai tie draugi nes. Ko? Ja? Un triekus ķerts cilvēks, viņš nekā nevar. Un visi zinā, ka viņš triekus ķerts ir, ja? Un tad izbrīna pārņēma visus, un visi slavēja Dievu. Un visi teica, mēs šodien brīnuma lietas esam redzējuši. Ja? Bet brīnumi, paši brīnumi, viena, tu skatīsies tikai brīnumus, brīnumi tev ticība nepieaudzēs. Nu, tas ir uz to mirkli. Bet vārds, kas ieiet tevi un paliek, tās tevi var noturēt pavisam savādāk. Tā, jo tam ir spēks, Dieva vārdam ir spēks. Nu, tagad ejam uz Lukas 6. Nodaļu. Tur es visu nelasīšu pa kārtē, bet man iekrita tā sirdī 40. Pants. Tajā, ka viņa apkārt visu laiku bija mācekļi. Un tu arī esi mācekļs. Ja tu seko Kristum, ja tu nāc uz dievkalpojumiem, ja tu lasi Bībeli, tu esi viņa māceklis. Tev jādomā par to, ka tu gribētu būt kā Kristus. Tev vajadzētu gribēt uzlikt kādām rokas, lai kādas iedienas. Kāpēc? Jo tu seko Kristu. Un ja tu seko Kristu, tu esi viņa māceklis. Tev teikt 40. Pantā. Māceklis nav augstāks par savu mācītāju. Bet kad tas ir pilnīgs, tad tas būs kā viņa mācītājs. Mēs katrs varam darīt to, ko darīja Kristus. Un pat, ja tas neizdodas pašiem pie mums pašiem, ja? Tad pie citiem cilvēkiem tu varēsi. Tu varēsi citiem cilvēkiem caur sevi dāvāt Kristu un caur to arī dziedināšanu, mieru, prieku, visādas lietas, ja? Vienkārši teiks, Dievs izmanto manas rokas, izmanto manu lūkšanu. Ja, ja tu nezini, ko lūkt, vislabāk lūkšana ir mēlēs. Kāpēc? Tāpēc, ka tā
vienkārši slavē Dievu un caur to svētais gars runā, ko viņš grib. Un viņš zina labāk par tevi un mani, ko vajag šajā lūkšanā. Ko vajag lūgt par šo cilvēku. Tu bieži vien nezinās pats. Tad staigā pakaļ Jēzum un kļūsti tā kā viņš. Jo citi, ja tu teiksi, man, labi, es neslimu, man nevajag, es tev pateikšu. Ja tu neslimu, un tev kaut kas, nu, tā kā viss kārtībā, tev nav ļaunie gari, tev nemoca kaut kas, tad es tev pateikšu, ir daudz cilvēku, kas moca, ko moca. Teiksim, vakar es biju, mēs bijām jaunajā paudzē, mums tur bija tāds jāpravieto viens otram, nu, un tur bija viena sieviete, viņa kaut kā zīmīgi atnāca vēlāk. Un mēs sēdējām, aiz mums bija trīs vietas palikušas brīvas, tāpēc, ka mūs bija mūsējiem, vēl tiem trim līdzbraucējiem aizņemtas vietas, bet viņus nosēdināja trešā rindā priekšā un palika brīvas aizmugurē. Un šī sieviete nāk iekšā, viņa nokavējusies, un viņa tā kā meklē, kur sieviet, viņa rāda, ka tur ir vietas, viņa apsēžās aizmugurē. Nu, pēc tam, kad mums viss tās pravietošanas, mums bija pa pāriem, tā kā jāsadalās un viens otram jāpravieto, jādzied no Dieva, ko Dievs saka otram. Un tagad viņai nav pāris. Nu, tur tie, kas sēdē tie ar sevi, tu zināt kā, viņa paliek viena tur. Un manos sirds kaut kā es jūtu, es pravietoju tam cilvēkam, kas ir blatus, viņam man. Bet es sēžu un es beigās jūtu, ka es nevaru klausīties to cilvēku, to sludinātāju, ka man jādomā par šo sievieti. Un es saku, Dievs, tu viņai kaut kur jau teikt caur mani? Es pajautoju svētam garam, svētais garam saka, jā. Pasaki viņai, un es tā uzreiz nevaru Tu tā kā nevarēji saprast. Beigās es nevaru saprast, kas man jāsaka. Un es dzirdu tā kā pilnīgi skaidri, lai viņa izlasa to, ko svētais gars teica Marijai, kad viņš gribēja, lai Marija kļūst par Jēzus māti. Un tur ir teikts, tu apžēlo tā, nekā tur bija teikts. Tur ir tāds vārds. Abinās, kad es viņai to pateicu, viņa sāk ļoti raudāt, viņa tur vispār laikam raudāja. Un beigās izrādās, viņa pēkšņi sāk ļoti raudāt, viņa bija tāda zolīda apģērbs, es viss nepateiks. Ja? Viņa saka, es esmu pakritusi, es esmu ļoti pakritusi, man ir ļoti kauns, viņa saka, 7 gadus, es esmu 20 gadus lietojas alkoholu. Un viņa saka, un 13 gadus narkotikas kopā ar alkoholu. Saka. Un pēc tam es kļuvu šeit jaunā paudzē brīva. Viņa saka, un es 7 gadus biju brīva. Un tagad es nezinu, kas ar mani notic ir. Es vienkārši nevaru. Viņš saka, iedomājies, es vakar izdzēru 3 pudeles. Un es arī tagad es atnāks, es esmu iedzērus. Cik? 3 pudeles viņa iepriekšējā vakar. Nu, ko viņa dzērus? Es nezinu, kas tās par 3 pudelēm. Bet viņa saka, es guļu uz grīdus, man ir kauns. Man gribas zemē iziet cauri. Viņa saka, es gribu atpakaļ to dzīvi, kad es biju brīva. Viņa saka, un es netieku atpakaļ, tur es netieku atpakaļ. Un es saku, Dievs, viņš paņem mani, vienalga, vai nu paņem mani projām, vai kaut kā palīdzi man, ja? Un viņa atnāks tādā izmisumā, ja? Viņa atnāks, viena pati šņuks tur tajā soliņā, ja? Tur tajā sēdeklītī. Un Dievs dar brīnums kaut kāds. Nu, tur bija tā interesanti, bija tas, ka tieši dievkalpojuma beigas bija, un tur bija arī slavīgs no Ukrainas, kas ir faktiski šis cilvēks, kas varbūt visvairāk varētu viņai tā kā izprast viņu un tā. Un jo interesanti, ka Dievs mani izmanto pie viņas tā kā tādu pacelšanas, ja? Es šo alkoholisma garu, es viņu neieredzu. Tas ir bijis manā ģimenē, un es viņu neieredzu. Un Dievs šeit cilvēkam man lika pateikt, tur teiks, tu apžēlotam, man liekas, tur tālāk bija. Jēzus, pirms Jēzus dzimst, Lukas, tas ir Lukas pašā sāk, man vienkārši interesē šorīt. Kas tas bija? Ir kāds atrads? Sakari lūkšana, Elizabete. Nebīsties Marija, jo tu esi žēlastība, jo tu žēlastība esi atradusi pie Dievu. Tas man viņai jāpasaka. Nebīsties. Viņai vārds bija Ina. Nebīsties, Ina. Tu žēlastība pie Dieva esi atradusi. Dievs ir dzirdējis viņu. Kas ir notiks tālāk, es nezinu, mēs tur... Tur slavīgs paņēma telefonu viņus un tam līdzīgi, lai viņai drusku tā kā varbūt viņu uzmundināt, palīdzēt, lūgt par viņu, ja? Ir tāda brīnuma kaut kāda notiek, kad svētais gars runā ar cilvēkiem, ja? Tātad atgriezies un ieja atpakaļ tajā ticībā, kad, jo viņai jau zuda ticība, viņa liekas, viņa ir pamesta, droši vien, ka tur ir kaut kas arī draudzēt cilvēku, arī kaut kā droši manījuši, to ir kaut kā droši arī, katrs ir aizņemts ar savām lietām, nevienam nav laika, es pasīju, tev ir kaut kāda vieta, kaut kāda šūniņa, kaut kas, kaut kāds cilvēks, kas par tevi varētu lūgt, tu esi pie kaut kā var griezties,
Viņam tā kā nav, ir kaut kāda sieviete, par kuru pa telefonu var parunāt, bet viņai nekad nav laika. Nu, droši vien, ka viņa zvanīja arī piedzērus, un droši vien, ka tam cilvēkam arī ir savu darbi, un cik tev ir klausīties to piedzērušo cilvēku. Ja, bet ja šis cilvēks tomēr, viņš tomēr, viņa varēja palikt mājās un dzert vēl trīs pudeles, saprot? Bet viņa ar varu sevi atvilka uz, to, uz šo Zolitūdu, uz Irlavas ielu, ar varu. Viņa saka, es tā cerēju, ka es kaut kā tapšu brīvi, bet laikam, saka, es nezinu, vai, tagad, vai es dabūju brīvi, vai nedabūju, es nezinu. Ja? Es saku, Dievs tev runāts ar mani šodien. Tu esi apžēlot. Pieņem to. Tad jāpēc, viņa pieņems vai nepieņems to. Viņa var piecelties, viņa var palikt atpakaļ. Viņa var palikt nespēkā, ja viņa nepieņem šo vārdu, jo vārdā ir spēks, un ticībā uz to vārdu ir spēks, kas pieceļ. Es teikšu, jums saprotu, ka tad, kad 26. novembrī, 19. gadā, kad man dzīves dziedināja atbrīva no šīs pīpēšanas, jā, 8 gadu, tas bija mirklis, es kaut kādu mirkli noticēju tam, ko tu runāji tai zālē. Un atkārt bija daudz ticības, tu bija tūkstoši cilvēki, tu bija ticības konferences. Tur nebija sanākoši neticīgi cilvēki, kas ņirgājas, kas ar šaubām atnāk uz draudzi, un tad, nu, nezinu, ko tur pateiks, nāc, nu, tie dūlē kristieši, tur jāatnāk, jāpaklausās, ko viņi te dara, ja? Tur bija ticības pilna cilvēka apkārt. Un tā ticība ir liels varens spēks. Tāpēc ir svarīgi, lai tu būtu dievkalpojumi. Ir svarīgi, ka tu nāc uz šeit, pat ne tikai tevis dēļ. Dažkārt tas ir vajadzīgs citu dēļ. Tava ticība ir vajadzīga šeit šajā vietā, lai ugunskurs degtu, lai upura vieta būtu pilna ar uguni, ar ticību. Tava ticība pieaug, un kāds no tevis var iedegties, saprot arī tāpat, ja viņš pats nevar uzreiz. Varbūt Dievs tevi izmantos šādā veidā, ka tev būs jāpasaka otram cilvēkam kaut kas. Bet lai Dievs sāktu runāt, lai Dievs sāktu runāt ar caur tevi, un lai tu dzirdētu, tev vienai lietai jābūt. Tev ir jāgrib atdot sevi Dievam. Tev ir jāgrib palīdzēt otram. Tev ir jāgrib griezties pie viņa. Tev ir jāuzdrošinās svešam cilvēkam kaut ko pateikt. Saproti? Ja tu pateiksi pats savus vārdus, tas viņu nepacels. Bet ja tu pirms tam lūgsi Dievu un prasīsi Dievs, kas man jāsaka? Un ja tevī būs kaut kāds raksties kaut ko, ar ko svētais gasts ar tevi var runāt, kāpēc jāzina Dieva vārds? Ja tu nekā šeit nezini, kā svētais gasts var pateikt, viņš galvenokārt lieto šo te, šī tā kā vārdnīca. Viņš galvenokārt lieto šito. Tāpēc tas vārds ir kaut cik jāzina. Tad Lūkas 6. Nodaļu mēs jau paskatījāmies, jā? Ticībā. Ticība nāk no vārda, un Dieva vārds ir sēkla, kas sējas cilvēka sirdī, kas dod augļus, un tā augļa tie, ka tavā dzīvē sāk notiek, tu notici, un tavā dzīvē notiek, tu savādāk rīkojies. Un 7. Nodaļā, tur ir, kur mēs zinām, kur šī sieviete ar viņa asiņoja, ja, tur ir 12 gadus, un viņa redzēja, dzirdēja, ka Jēzus, ja viņa pieķērās viņam pie šīs, te viņu nelaida klāt, tad viņa pieķērās, viņa saka, bet viņa saka, ka kaut tu esi pie viņa, pie drēbju vīles viņam pieķēršos, pat ja ne pie rokas, pat ja nebūs šī roka uzlikšana, bet būs kaut tas tās, tad viņa saka, es būšu dziedināt. Un ko viņai Jēzus saka? Jēzus viņai saka, atkal par ticību. Viņš neties, tu esi grēcinieci, vai tu esi laba ļoti, tāpēc es tev dziedināšu. Nē, atkal viņš atgriežas pie ticības, un viņš viņai saka, 7. Ne tā pa citu sievu, bet abā, viņš arī tā, tas laikam bija tālāk, tas laikam 8. Nodaļā. Bet 7. Nodaļa par citu sievi tā, kas viņa, ar viņam mazgāja šo ar eļu, un tad svēdīja ar eļu, viņu, to dārgo eļu izlēja uz viņu, un mazgāja savā masarā viņam kājas, viņa nokrita viņa kājām, viņa bija pazemojusies, viņa bija izmisusi, jā, viņa atzina par kungu. Un viņš teica šeit 50. Pantā, 7.50, viņš sacīja šo sievieti, viņš teica, tava ticība tev palīdzējusi, ej ar mieru. Jo viņa bija daudz, ka viņa bija grēciniec, viņa bija, laikam, nu, ielasmēti, jā. Un viņš teica, ej ar mieru. Kā ar mieru? Ar Dievu vārdu. Nepazaudē šo mieru. Kāpēc, kā viņi var pazaudēt? Ja tu nebūsi ar Dievu vārdu, tu nebūsi ar Dievu cilvēkiem, tu nebūsi šajā te sadraudzībā ar Dievu un Dievu cilvēkiem, tu pazaudēsi šo mieru. Jo tu jūtīsies vientuļš, un vēlsies daudz, ko runās, un tu
nubīsies, un tu būsi, tu pazaudēsi šo mieru. Ļoti vienkārši tas notiek. Tas notiek ļoti vienkārši arī ar cilvēkiem, kas ilgus gadus ir draudzē, kas Bībeli lasījuši 5 reizes, pie katra velns atkal atnāk un kārdina. Viņš mēģina izsist ārā mūs. Un tāpēc mums ir vajadzīgs vēl kāds, kas ar ko parunāties. Nevajag palikt vienam šajā momentā, jo velns grib, lai tu būtu viens, tā kā tuksnesī, un šeit varētu iet klāt un runāt un aicināt. Viņš reāli runā. Viņš reāli runā tevim. Tāpat kā svētais, jo viņš ir gars. Viņš reizēm pat Bībeles pantsredz izmanto kā Jēzum. Viņš ir stāv rakstīts, tev būs eņģeļa apkārt. Lec lejā. Un tā viņš pierunāries pašnāvību. Ja? Tev ir jāatcerās, kamēr tu, esi kamēr tu elpo, un kamēr tu var vienmēr atgriezties atpakaļ pie Dieva. Tu vienmēr var piecelties. Tu vienmēr var atgriezties spēkā. Pat, ja tu esi apkritis, tev liekas, tu esi pilnīgi, nu, nezinu, pilnīgi, nu, izšķaidīts. Tu vari atkal piecelties. Tev tas jāzina. Kā? Nāc atpakaļ pie Tēva. Atgriezies atpakaļ. Tur ir spēks. Vārdā ir spēks. Dieva namā ir spēks. Viņš pateica, ka Dieva, Jēzus teica, es celšu draudzi, ko Elles vārti nevar uzvarēt. Nu, kas mēs tādi cilvēciņi? Tādi cilvēciņi parasti, bet kad mēs saliekam kopā ticību uz vārdu, notiek brīnuma lietas. Tāpēc ir tā, kad mēs reizēm lūdzam par kaut kādiem cilvēkiem kaut kur Sibīrijā, un man pēc tam nāk atpakaļ ziņa, ka cilvēks ir tieši tajā laikā no reanimācijā izgājis no komas. Mums ir bijuši daudz tādu gadiem par šo laiku, nekas te ilgāk daudz, ja tie zina. Un visādas ir tādas lietas, ko mēs esam lūguši. Ja? Tāpēc mūsu kopā būšana, lūkšana un vārda zināšana un ticība vārdam, uzticēšanas ir ļoti liela lieta. Bet mums ir brīži, kad mēs sevišķi, zināt, kas ir, kā vēlns nāk klāt. Nu, tev jau ģimenē tur ir tur. Nu, tev jau ģimenē tur ir tur, teiksim, diabēts vai kaut, kā, tur ir kaut kāds slimības. Ja? Un vēlns nāk klāt cilvēkam. Viņš tā kā, nu, tu zini, tas jau tev dzimtā. Un tad vēl dakteri pasaka, iedomājies cilvēki, uz ko tu ceri, uz dziedināšanu, nu arī nu, uz ārstēšanu. Viņš saka, ir necer, pirmais, ko viņi jautā tev, a vai jums ģimenē nav tā? Zini, kas tev jāpasaka? Pat ja tavā ģimenē fiziskajā tā ir bijis, bet tu šodien esi jauns radījums Jēzu Kristu, tev ir ticība uz to vai nav? Ja tu esi jauns radījums Jēzu Kristu, tu esi cits cilvēks. Tu neesi vairs no savas fiziskās ģimenes, tu esi cilvēks, kas ir piedzimis no augšienes. Saprot, tas nav no griestiem. Tas nozīmē, ka tu esi piedzimis no debesīm. No debesīm, un tu iesi uz debesīm. Un tev ir jauna ģimene, un tev ir jauna ģenētika. Tev ir jauna, un tev pasaka, nē, es atsakos no savas ģimenes lāstēnējām slimībām, es atsakos no viņām. Un tev ir tiesības atteikties, un tev ir tiesības ticēt un palikt pie tā. Un vēl tam nevarēs iebāst atpakaļ šīs slimības. Bet tev ir laiks, kad viņš runā. Viņš runā, nu paņem šīs slimības. Nu tu redzi, tev vecāks slimoja, vecvecāks. Nu paņem atpakaļ šīs slimības. Nu paņem, nu tu taču nekur neizbēgs. Nu tu redzi, kā visiem pasaulē apkārt citiem ir. Nu tu redzi, kā citiem ir. A tevi jāpasaka, man ir vienalga, kā ir citiem. Man ir vienalga, kā ir citiem. Man ir vienalga, kā ir citiem. Es esmu jauns radījums Jēzu Kristu. Un man tā nebūs, es atsakos. Es tev vēlns atsakos klausīt šos melus. Lai nezinu, ko ir mani tēvi darījuši, stāv rakstīts, kad nebūs bērniem jācieš daļa vectēviem. Mums nebūs šīs skābās ogas jēd. Tur ir īpašā, tev jāzina Bībele, lai tu zinātu, par ko es tad runāju. Man nebūs jēd, man nebūs jābauda tas, ko man tēvi sadarījuši. Lai gan tā ir pēc šiem lāsta likumiem, tā ir. Bet tu esi jauns radījums Jēzu Kristu, un tev ir apsolījums, 1000 paudzēs tu būsi svētīts. Tu vai nu pieņem to, ja tu zini to. Bet tu var piedzimt no augšienes, nāk draudzē un nekā nezināt par šiem apsolījumiem. Tu nekā nelasi, tu nekā nezini. Un tad tu, un, ko Dievs saka? Aiz neziņas mana tauta iznīkst. Kā mana tauta, kā ticīgi cilvēki iznīkst? Aiz neziņas. Aiz neziņas. Un tad arī aiz neticības. Ja izlasu netic. Un tāpēc, ka ir šis vārds, tas ir tas vārds, kas var mūsu pilnīgi pārformēt. Un nu patās es te, ir, tu vari paskatīties internetā, kas saprot krievu valodu, Carolina Leaf, sieviete, kas ir zinātniece un arī kristietis spēcīga. Un viņa 30 gadus pēta cilvēku prātu. Un viņa, es tagad tev visu to neizstāstīšu, kā tas ir, varbūt mēs varam kādreiz uzlikt tos video, bet tur diezgan daudz ir viņai. 6 semināri. Un kā viņa stāsta, kā vārdi un ticība
un arī neticības vārdi. Arī šie muļķīgie vārdi, ko mēs kaut ko sakām, ja, kad, nu, kāda man nenāk tāda prātā. Ir tādi muļķīgi vārdiņi, ko mēs sakam, ja, kas faktiski mūs, un arī kaut kāda lamāšanās, kaut kāda tāda, nu, tādas nepareizas lietas, ko mēs zinām, ka nepareizas, bet mēs atļaujamies to pateikt, ja. Kā tas viss mūs, mūsu molekulas, mūsu līdz ātomu, tur nezinu kādiem tur tam chromosomu līmeņiem, ja, mūs vienkārši jau viņas jau padara, nu, tā kā, nu, tā kā invalīdus, tā kā sabojā viņas, teiksim tā, sabojā. Un no tā rodas slimības. No tā rodas slimības. Tāpēc teiks ir, kad piedodiet visiem un neturiet to, nu, to tādu aizvainojumu sevi, ja? Es teiksim pateikšu par slimībām, kas, teiksim, kas ir ar vēju saistīts. Man ir pa šiem gadiem tādu bijuši tādu, nu, tādu pavisam nepatīkam pieredzi, bet es zinu vienu. Ja šis cilvēks man būtu nevis divas dienas pirms nāves atklājies un izstāstījis, par ko viņš uz mani ir bijis dusmīgs, bet tas cilvēks neizrādīja to. Likās, ka tas ir labākā draudze, tas ir viss trakākais liekulība. Tā tevi nobendēs pašu, nevis to otru. Nē, es liekuls. Un Dieva dēļ, ejot pie vakarēdiena, salīdzinās ar cilvēku. Atsakies no visām šīm dusmām. Atsakies. Nav nekā tādu šī pasaules, ko tu nevarētu piedot. Nav. Tu vari piedot, tāpēc, ka tev daudz ir piedots. Tu vari piedot. Nekad neņem vakarēdienu, jo man liekas, tas arī šis cilvēks ar mani ļoti bieži vakarēdienu, nu, baudīja. Par citām lietām ir kaut kaut ko, bet viņai bija uz mani kaut kas. Un viņa to man atklāja tikai divas dienas pirms aiziešanas. Viņa varētu izrīt ātrāk. Un galvenais, ka tas, par ko par viņu uz mani dusmojās, tā nebija patiesība. Kad es viņai izstāstīju, saprotiet, tad atklājas, ka tas nemaz tā nebija. Kā viņa domāja. Kā mēs bieži domājam. Un šīs domas arī mūsu iekšējo šo te cilvēku, šo ķermeni sagrauj. Un tai pašā otras puses viņa stāstīja, ka ir jau izpētīts, ka lūkšanas un Dieva vārds, viņš tā kā salabo, atjauno, dziedina, saprot, mūsu ķermeni. Reāli, mūsu ķermeni. Lūkšana mēlēs, tas vispār, viņa saka, tur ir tāds spēks, viņi mērījuši to enerģētiku mūsos. Tur parādās tāds spēks, enerģētisks. Tāpēc, lūkšana, tas nav, tas viss ir ļoti nopietni. Vienkārši, nu, vajag painteresēties par šīm lietām. Un ir zinātnieki jau daudz ko atklājuši. Tāpēc nenoliec ne lūkšanu, ne vārdu, tās ir īpašas lietas. Centies, tāpēc saka, nu, tad runāsim tikai psalmos. Nezinu, varbūt, kad arī, kad tā būtu, ja mēs mēnes runātas psalmos un nerunātu visādus stulbus neticīgus vārdus, varbūt, ka mēs patiešām ļoti ātri dziedinātos un daudzām slimībām. Vai ne? Tā ir. Nu, tad Dieva vārds ir sēkla. To es visu nelasīšu, bet man to vajag pieminēt. Dieva vārds ir sēkla. Un tur bija minēta četras augsnes, kur Jēzus teica. Un tā ceturtā augsne bija tā labākā. Akmenis augsne, kur ceļa mala bija, kur nekas neiesakņojās. Akmenis augsne. Tas bija tā, ka cilvēks, jā, viņš tā kā pieņem visu, bet viņam nav sakņu. Un tikko nāk kāds kārdinājums, viņš nevar kā Jēzus nostāvēt. Viņš visu pieņem, viņš ir te pieņem, ārā visu pieņem, viņš ir visu kaut ko viņš dara, ja? Un tas ir akmens. Un ir arī šīs te, ir tur rakstīts, ka ir ērkšķēna augsne, kur ērkšķi aug, daži aug. Arī iesējās vācīt kā normāli, bet tikko tev nāk kaut kādi pasaulīgi kārdinājumi, tev daudz pasaules ir tevī vēl. Tu īsti nezinu, kur tu īsti debesu valstī, tu gribēji pasauli, kur tu īsti gribi. Tu neesi izvēlējies. Un faktiski tā, tu Dievu vārdu uzņem šeit, izēj laukā, un tu krīti visos kā. Vēlns nāk klāt tāpat kā Jēzum, un tu krīti. Dievs saka, lai tava sirds ir kā labā augsne, kur šis vārds iesējas, kur tu šodien dzirdi, kur tu lasi, un izaug augļi no tā. Kādi augļi? Tu sāc darboties tajā. Tu darboji, tu dari tā, ja? Tā kā, ja tev kaut kāds vārds, viens no šī visa, ko es runāju, tev iesēsies, paņem to un dari tā, izmaini. Katrs dievkalpojums ir tāds, ka tavā dzīvē kaut ko var mainīt. Tu kaut ko var mainīt savā dzīvē. Tu pieņem kaut kādu lēmu, ka tu mainīsi kaut ko. Ja? Nu,
Tāpēc Jēzus arī saka 8. Nodaļā, saka, pielūko, kā tu klausies. Neviens nav vainīgs. Tas, kas stāv šeit pie katedras, ja, tie cilvēki nav vainīgi, bet ka tavu ticību neceļās. Jautājums ir, kā tu klausies. Vai tu ļauj iekrist savā sirdī? Vai ne tu sēdi un domā par kaut ko citu? Nu, reizēm ir, ka jāpadomā kaut ko citu, bet tā. Un tad mēs redzam to momentu, kad tālāk jau nāk Lukas 7.8. Nodaļā, kad tu notiek šī dziedināšana. Es gribu šodien tomēr pie tās dziedināšanas griezties. Un tur bija tā, ka šī meitiņa, viņam pienāk klāt, saka, ka meitiņa mirusi. Tur pirms tam bija šī sieviete, kas bija, bija asiņojusi. 48. No 48. Pāns, laikam, bija tā sieviete, kas bija tā kā jau tā kā, nu, tā kā asiņojusi 12 gadus. Un viņš pienāk klāt, un viņš iet garām, un viņa pieķerās viņu to dziedināt. Viņš viņai saka, ka tava ticība tev ir palīdzējusi. Ej ar mieru. Viņš daudz reizes viņš šos vārdus saka. Katru reizi, kad cilvēks ir dziedināts, viņš saka, ka ticība tev palīdzējusi. Ja? Un tālāk 50. Pantā, tur ir teiks par, nu, pirms tam viņam atnāk un saka, ka meitiņa nomirusi. Cilvēks atnāk. Bet Jēzus to dzirdies, tam saka, nebīsties, tici tikai. Un šodien es saku kādam cilvēkam savu divu vārdu. Nebīsties, tici tikai. Un viņa taps izglābta. Un namā iegājās viņš nevienam neatļāva iet līdzi, izņemot Pēteri, Jāni un Jēkabu un meitenes tēvu un māti. Viņš paņēma trīs ticības vīrus līdzi, kas tic. Viņš cerēja, ka tic. Un tēvs un māti, kas gribēja, lai šis bērns būtu dziedināts. Un visi to apraudāja un nožēloja, bet viņš sacīja, neraudiet, viņa, vairs, viņa nav mirusi, viņa guļ. Tad tie viņu izsmēja un zinādami, ka tā bija nomirusi. Tad arī šie tie tuvie, ko viņš paņēma līdz, arī tie nespēja noticēt. Un ko viņš dara? Bet šajā te nav vārdā vecajā bībelē, es lasēju šorīt vecēdu. Tur bija vēl viens teikums klāt, kad viņš arī tīlika iziet laukā. Bet viņš satvēra šīs meitenes roku un sauca meitiņu celies augšā. Un viņas gars atgriezās, un viņa tūdeļ uzcēlās, un viņš pavēlēja tai dot ēst. Viņas vecāki bija iztrūkušies, bet viņš tiem piekodināja, nestāsiet nevienam par notikušo. Neatstāja. Ir cilvēki, kad sapkārt, bet tur nekas vairs nav. Es tev pateikšu, patreiz dzīvības avotā draudzē kalpo viens vīrs, ko sauc par Ingaru. Un tur arī bija tā, ka draudze daudz lūdz par viņu, viņam tur bija tāds smags notikums. Un draudze, godīgi sakot, draudze jau bija piekususi lūgt. Un tā māma tikai gribēja, lai lūdz, viņa rakstīja zīmīs, lai lūdz. Un draudze zina, ka nē, tur nekā nebūs, jo vairāk lūdzīm ir trakās notiek. Viņa paņēma manu kaimiņieni, vecu tanti, un es redzēju, ka viņas kaut kur katru dienu iet no rīta un vakarā. Es nevaru saprast, ko viņas dara. Viņš gāja rītos un vakaros, viņam Dievs atklāja rītāsmā un rietā. Iet lūgt, viņas gāja projām pļavā tālu no cilvēkiem, lūgt mēlēs par šo dēlu. Viņš nezināja vairs, kā lūgt jau. Bet un tā pagāja gads. Draudzē ļoti reti jau par viņu lūdzu, es pateikšu godīgi. Bet pienāca diena, ka šis vīrstum ir tapa brīvs, pārdeviskā kārtā. Viņš attapās usmā, viņš saprata, ka viņš no tās buršanas pilnīgi kaut kā atmodās, viņš ar kājām atnāca uz Ventspili. Un tad viņš beidzot var ienākt dievnamā, jo līdz tam viņš nevar ienākt. Viņš līdz vārtiem, līdz durvīm atnāca un nevarēja ienākt. Bet tad viņš varēja ienākt. Un šodien viņš ir mācītājs. Viņš ir uzņēmējs, mācītājs. Ja? Bet tas reizēm šīs lietas ir, ka šī brīvība atnāk no citu cilvēku, kādu cilvēku neatlēdīgas ticības un lūkšanas. Tikai tici un taps glābts. Reizēm tie ir gadi. Jensīša māča, Jensīša mammai, tie bija 14 gari gadi. Kad viņi redzēja priekšās jau tikai narkomānu, bet viņi tomēr nepārstāja lūgt. Un šodien šis cilvēks, jūs zināt, kas ir brīnišķīgs mācītājs. Ja? Tā ir. Tāpēc tikai tici un tikai nepagursti. Ja? Tad, ko mēs varam teikt? Ticība principā dziedina. Principā ticība ir tā, kas dziedina. Tāpēc un ticība rodas no vārda dzirdēšanas. Ticība rodas no vārda. Tāpēc es tev ieteiktu, runāties, šo vārdu var dažādi izmantot. Var šādi, kā es tagad lasu pa notikumiem, pa kārtē, ja? Bet var viņu arī lietot savādāk. Šādi arī ir jālas. Lai tu saprastu kaut kādas īpašas lietas, tu Dievs atklāja, kaut ko tu nesaproti, kaut ko tu saproti, bet būs kaut ko, tu vienkārši lūdzu, svētais gars, Jēzus Kristus vārdā, atklāj man. Un tu redzēsi. Bet reizēm, kad tu vienkārši nezini, kā rīkoties, lūdzu svētam garam atbildi caur vārdu. Tad tu vari vienkārši atbildi, pavērt vaļā
un teiksim, šeit ir es lasu, celies un topi apgaismot. Ja tavā gaisma nāk, un tā kunga godība uzies pār tevi. Uzmundrinājums un atnāc. Ja? Un tu vienkārši, vai tev atbild, Dievs var atbildēt šādā veidā. Ja? Tā kā, tu nekad neesi viens, ja tev ir vārds, tu nekad neesi viens. Tu vienmēr vari dzirdēt no Dieva. Ja tu nevar dzirdēt tā, tad tu vārdu var lasīt. Ja? Dievs tev ir visu devis, lai tu viņu dzirdētu. Un tu pieaug šajā ticībā. Un es tev šodien saku, griezies atpakaļ ticībā. Tev ir zudus ticība, ka tev Dievs var dziedināt. Man ir tāda sajūta, ka ir tā. Ja Dievs, tev liekas, es Dievu nedzirdu, Dievs nedzird mani. Šodien Dievs tev saka, tikai tici. Tava ticība tev palīdzēs. Citu cilvēku ticība tev palīdzēs. Ticība ir tā, kas palīdz. Nu, kā rodas ticība? No vārda. No vārda. Šeit ir teikts, 9. Nodaļā teikts, viņš sasauc savus mācīgus un deva tiem spēku un varu pār visiem ļauniem gariem un dziedināt sērgas. Viņš tos izsūties, sludināt Dievu valstību un dziedināt. Sludināt Dievu valstību un blakām iet dziedināšanu. Blakām, nevis tikai dziedināšanu. Dievu valstību kopā ar dziedināšanu iet. Tad, ja cilvēks neinteresies par Dievu valstību, un nekad nedomā par Dievu valstību, nedomā par debesīm, tu ne par ko nedomā, tev grūti saņem dziedināšanu. Tu nevar noticēt tam īsti, ka viņš ir Dieva dēls. Es pateikšu tā, ka man arī nav vienkārši tā katru reizi dabūt dziedināšanu. Kāpēc? Tāpēc, kad ir kaut kāds šaubas, kaut kāds lietas, ir kaut kāds sirds stāvoklis, ir kaut kāds fizisks stāvoklis, ir kaut kāds lietas. Un, nu, ir jā, tāpēc mēs sakam, mums vajag svētoties, mums reizēm vajag atdalīties no citiem, mums vajag pabūt vieniem, kādreiz ne tikai vieniem, kādreiz taisa notrādi, vai pabūt kopā ar ticības brāļiem, kas tev paceļ, jo viņi var atnest šo ticību tev. Ja tu esi sāpēs, tu neko nevari, nepaliec viens. Nevajag, es visu varu. Tu nevari visu, tāpēc Dievs ir radījis draudzi. Nevajag domāt, ka mēs esam gudrāki par Dievu, mēs neesam gudrāki par Dievu. Mēs neesam gudrāki par Dievu. Un Dievs šodien saka, ka tava ticība tev palīdzēs. Un pat, ja tev ir kaut kas tur noticis, viņš tev patās, ka par šo mēteni pateikt, nē, viņa tikai patreiz snauduļo. Viņa nav, viņa ticībā snauduļo. Celies augšā savā ticībā. Cel augšā savu ticību. Dievs saka, es tev gribu dziedināt, kā? Caur vārdu un ticību. Jaunie gari iziet. Ceru, ko viņi baidās no vārda. Viņi baidās no runāšanas mēlēs. Kāpēc? Ka tur ir patiesība un Dieva teikšana. Parasti cilvēki, kas ir apsēsti, viņam nepatīk, ka lūdzu mēlēs. Tāpēc, ka tas, tie ļaunie gari negrib dzirdēt šo patiesības vārdu. Griezies atpakaļ no saviem tūkstnešiem. No tūkstnešiem, kur būtu vēlns tev runā, kur tev šaubas māc, griezies atpakaļ un dabū savu dziedināšanu. Nav citur. Un nepiekrīti nekādiem vecvecāku, lāstiem vecvecāku, tās ir muļķības, es tev saku. Tad, kad tu biji paklauts lāsta likumam, tad tev jāvarēja pateikt, līdz ceturtai paudze, ja tev ir lāsta. Kurā tad insanta paudze es esmu? Ceturtā, nu visvairāk man ir. Nē, tu esi tagad piedzimis svētītā ģimenē, tu esi piedzimis Dieva ģimenē, un tu tūkstoši paudzēs esi svētīts. Un tad esi jāizrunā, tad esi jāpliecina, nē, jāsadumpojas pret vēlnu, nē, vairāk nē. Es nenesīšu savu tēvu rēķins, es nemaksāšu. Savus vectēvu rēķins, vectēvs varbūt kādu nogalināja, vectēvs varbūt bija laupītājs, vai viņš bija nezin kas. Man tagad viņa rēķini jāmaksā. Kā? Ar savu dzīvi? Jā, tā tas notiek līdz tam, kad tu satiec Jēzus Kristu un līdz tam, kad tu iešai ticībā. Tad, kad šis vārds sāk tevi pārģēt, tad, kad šis vārds sāk tevi iekšienē mainīt, tad tu vairs, viņš nevar tev paņemt. Viņš var tik tev melot un piedāvāt, bet tas tā nebūs. Tu nebūsi tāds, kāds bija tavs tēvs vai tava māte. Nē, tu būsi citādāks, tu būsi pats tu. Tu būsi tas, kas ir sūtīts no debesīm. Tu būsi šī Mesija, šis Jēzum līdzīgais cilvēks, kas nes šai dzīvē kaut kādu mērķi. Tu esi mērķēts, tu esi nomērķēts šai pasaulē kaut ko paveikt. Un tev pieder dziedināšana, un tev pieder brīvība no ļauniem gariem, un tev pieder brīvība no atkarībām. Jā, Jēzus paceļ jebkuru. Viņš paceļ šos atkarīgos, kā es saku, mēs redzējām Ukrainā, 3000, viņi jau visi nebija atbraukši, bet 3000 brīvi cilvēki, kas bijuši atkarībās, šausmas, ko viņi tur liecina, kā tas dzīve bijusi. Viņi visi ir lielāk, kas ir dziedināti. Kāpēc? Tāpēc, ka viņi gāja iet savu Bībeles skolām, tāpēc, ka no rīta un vakar lasa Bībeli,
Un tad ir, kad reklamācijas centros jautā, pēc kam vajag to vādu tur? Varētu mums tur tāpat tās paturēt, paēdēt, mēs tur varētu tā padzīvot, kādas sūciņas paaudzēt, kaut ko tur izdarīt. Un būtu tā forša dzīvošana. Nē! Dievs neliek kristiešiem taisīt reklamācijas centru, tad tur tā padzīvot grēkos un iet uz elli. Reklamācijas centri kristiešiem ir doti, lai cilvēki būtu brīvi no šīm atkarībām. Un viņi iet uz debesīm un citus vestu, jo viņi ir īpaši cilvēki. Vēlns viņus tāpēc ir tā apuļķojis, tāpēc viņš ir paņēmis savās važās, tāpēc, kad viņi ir īpaši mērķēti. Viņi no sākuma jau īpaši, vēlns zina to, ka šie cilvēki, viņi ir īpaši, viņiem ir, viņi faktiski var daudz mīlēt. Parasti šie cilvēki atkarīgi, ja viņi ir ļoti labi pēc savas sirds, bet viņi nespēja turēties, bet ir vēlna, viņi ir apmuļķot. Un tad vajag kādu, kas ir paņēmis pacelt šo zobu un teikt, nē. Tā nebūs, stāv rakstīts. Es esmu dziedināts. Man pieder dziedināšana. Man pieder dziedināšana. Bet, lai tas notiktu, tad tas notiktu, es notiktu, kā vakar šī sieviete, teica, es gulēju uz grīdas, un lai man tas dievs kaut kā, nu, nezinu, bez maz aizies uz draudzi. Tad viņi saprat, viņai pašai jāiet. Ja? Viņi tomēr nāca uz draudzi meklēt šo brīvību. Tomēr uz šo vietu. Tad, kad tu esi šeit, Es tev pateikšu, šeit ir eņģeļi, šeit nāk lejā eņģeļi slavēšanas laikā, ļoti daudz dziedināšanas noteikti slavēšanas laikā. Es vakar klausījos šo te vīru, kas sludināja par pravietošanu. Viņš katru reizi, gan reizi, kad kaut ko runāja par dziedināšanu, viņš runāja arī par slavēšanu. Nenokavē slavēšanu. Esi šeit, tāpēc, tad, kad mēs slavējam Dievu, piedalies tajā, nestāv tā kā koncertā, piedalies pats tajā. Tāpēc, kad tā, tie ir īpaši mirķi, kad eņģeļi staigās starp šeit starp zālē, kad svētais gars darbojas un viņš lasa tavu sirdi, ka viņš tevi iepazīstas. Daudzas lietas notika tieši, dziedināt, tieši tādā momentā, pat ja rokas neuzliek. Ir, protams, ir tāds savādāks vēl lietas, ja, kad vajag šo roku uzlikšanu. Atkal vajag pakļauties tam, vajag visu izmēģināt, ko garīgie likumi piedāvā. Eju priekšā, lai tev uzliek rokas. Nāc, varbūt vajag atnākt ar mani izrunāties, jo dažkārt ir, kad cilvēku tur kaut kādas nepareizas domas tevi saista, tev pat ieliek važās, tev galvā ir kaut kāda prāta cietuma izveidojušies, tu neties tam pāri. Ja? Vajag izrunāties un palūkt kopā. Es neesmu pārcilvēks. Es neesmu Jēzus, bet Dievs izmanto mani. Viņš man te ir ielicis, lai izmantot. Tas arī viss. Tāpēc nevajag šo te arī šo formātu tā kā atlikt nost. Visu, ko vajag izmantot. Arī pie daktariem vajag aiziet. Visu, ko. Bet tomēr, ar visu to, ko tu ej pie daktera, tev jāzina, ka arī tas dakteris man ir no Dieva dots, un tev ir jālūdz par viņu. Dievs izmanto viņu rokas, lai es zinu šo diagnozi, lai es varu lūgt. Lai man viss top citādāks. Arī ļoti smaita, tev ir kāda liecība? Nāc, es jūtu, ka tev ir liecība. Sagatavo sev dziedināšanai, ja tev ir kaut kādas vajadzības. Notici šodien. Šodien šis vārds ir tev, tāpat, ka vakar tais sievietē bija. Nepaliec neticībā. Tā jau nav, nu, tā jau nav jauna liecība, bet šeit zālē ir vairāk cilvēku, ko es redzu pirmo reizi, es nezinu, meiteni un viņi bijuši. Mācītāji runāja par to, ko mēs runājam, un es jau vienmēr esmu teikusi, ka man mēli ir mans ienaidnieks, un es visu laiku lūdzu, lai Dievs man apklusina, tad, kad es runāju nepareizas lietas. Un viena lieta, ko es iegaumēšu laikam līdz mūža beigām, kad es pareizi runāju, un kad tas man momentā piepildījās, var teikt, nu, Rīgā slimnīcā ar diagnozi izkaisītā sklerozes biju, un tur man arī pārbaudīja vairogu dziedzeri, tas jau sen bija, un man konstatēja ļoti liels mezguls, un tā arī elpa trūka brīžiem, atbraucot uz Ventspilmi, protams, izrakstīja stipras zāles, es dzeru tās zāles, un zāļa iespaidā man uz kaklu, uzmetas, nu, līmes mezgli vai kā, ar vien lielāk, un beigās bija pusolas lielumā. Un es šausmās, kur tā es tāds skaisti meiteni ievšu tādu olu, un eba pie daktera akmenti atkal, un es saku, nu, kāds zāles jūs, un daktera, un ar vien lielāk. Un viņš saka, nu, jā, bet tu jau jūties labāk. Es, un tā,
Nu, tu jau neesi vairs jauna meita, nu apsies kā ar šallītu, un tā galvenais jau ir, ka tu jūties labāk, var elpot. Un kā viņš man pateica, ka man ar šallītu būs jāsteigā visu mūžu, nu šallītu, es siltumam, bet ne jau tā. Un es viņam teicu, nu varbūt kādam ir jāsteigā ar šallītu, bet man pazudīs, man nevajadzēs. Un viņš ir pazudis. Un pazud vienā naktī, var teikt, trešā daļa jau. Māris Jencīts, kad bija, es biju uz dievkalpojumu, un es domāju, nu, ja man nepalīdzēs tām kājām, nu, vismaz taču to draģi novāc Dievs no mani kaklu, un ja no rīta es piecēlos un pirliekot roku, man bija pilnīgi skaidrs, ka trešā daļa jau ir pazudusi, un es pilnīgi ticu, ka man vārdu nostrādāja, ka man tas draģis pazudīs, un Dievu, ar Dievu palīgu, nu, jā, tā, tā kā... Vienreiz es pareizi runāju, un tas momentā piepildījā. Arī runā vienmēr pareizi. Bet ja mēs nezinām, ka, ja mums liekas, ka mēs nepareizi runājam, es saku, mēles, par tām mēs runāsim vēl nākamās mēnešos, jā, par svēto garu un mēlēm. Trešais svētdienās uz šeit runāsim. Un mēles ir jau tās nāk no sirds pārpilnības, no tavas ticības. Tā ir ticības valoda, tā ir svētā gara valoda, tā ir debesu valoda. Svētais gars ar to, ka viņš runāca ar mums, viņš apliecina, ka viņš ir mūsos, ka viņš ir personība, ja viņam ir valoda, un mēs to nesaprotam, bet mēs zinām, pēc vārda mēs ticam, ka ir tieši tā, kā vārdā teikt, ka mēs ar to teicam, to kungu, un ka gars izrunā to, ko mēs pat nu, nesaprotam, nezinu, tas tam nav nozīmes, bet tas ir viss tas labākais, kas priekš mums var būt. Ja tu tam tici, tad runā bieži mēlēs, jo ja tu zini, ka tu to, jo par Bībeli arī teica, ka vienīgais locekis mūsu ķermenī, ko mēs nevaram pārvaldīt, ir mūsu mēle, jo tas nāk no sirds pārpilnības. Kas ir tavā sirdī? Neticība runās. Ticība runās. Tāpēc ar cilvēku, ar ko tu satiecies, tu ar viņu parunādos, un tu jūti, cik liela viņā ticība. Kā viņš runā? Un Kristus arī klausās. Un vēlns arī klausās. O, tam nav ticība. Bet Kristum bija ticība. Tur es neko nevar izdarīt, vēlns saka. O, šim jau nav ticība, viņš pa nekā nezin. Ja? Viņš jau netic. Viņš tic tam, ka tiem vecvēt sāk grēkat viņu moku. Viņš tiem lāstiem tic. Vairāk nekā svētība. Nu, ko tad tur? Ja? Lai tik dzīvo savos lāstos tad. Ja? Jo Dieva vārds ir zobens, kas atdalīt var. Ja? Un tur reizēm vajag tādu mazu mirkli īsti ticības, lai notiek šīs dziedināšanas. Tas ir viens tāds moments, man liekas, pilnīgi, vai ne? Ka tas kaut kas notiek viss, ja? Es esmu to piedzīvojis. Slavu kungu. Es gribētu, lai uziet uz skatos kāds muzikants. Halleluja, slavu tev, kungs. Saroba sidabē, kā šidabā sitidobā, saroba šī sitī. Kungs, palīdz mums atgriezties atpakaļ spēcīgā ticībā. Sorondarabā sidabē, kā šidabā sitidobā, saroba šī sitī. Mēs tev pateicamies, ka tu mums saki tāpat kā šajā meitenē, celies augšā no šīs snaudiena, celies augšā, pat ja visi domā, ka tu esi miris, pat ja pašam tev neliekas, ka kaut kas ir izmetis tavā dzīvē. Jēzus vārdā, es tev pateicos, mums šodien ir tā diena, kad mēs varam atkal celties augšā no savas neticības, no savām šaubām. Jēzus vārdā, ar osidabē, ka šidabā sitī. Halleluja, slava tev, kungs, ka tu mums esi mācījis, ka uzvarētājs nav tas, kurš padodas, bet uzvarētājs tas, kurš nepadodas. Tas reiz uzvar pēc neatlaidības. Mēs tev pateicamies, kungs, lai svētais gars mums dod šo spēku piecelties un iet pa šiem ticības soļiem. Un Jēzus vada stāvēt pretī visām vēlnam meliem, visiem apmāniem. Jēzus vada stāvēt pretī visiem šiem meliem. Mēs tev pateicamies, ka tavā vārdā ir patiesība. Tavs vārds ir patiesība. Un tavs vārds man saka, ka šodien celies augšā. Ticība man pat tev palīdzēs. Ticība palīdzēs. Un ticība nāk no vārda dzirdēšanas. Ticība. Ticība ir vārdā. Un vārds ir sēkla, kas sēļas manā sirdī. Un mana zeme, mana sirds zeme, lai šodien ir atvērta. Jēzus vārdā es izrauju šodien visu šos neticības daļus, šo pasaulē iegūto pieredzi, visu to, ko saka pasaulē, ne to, kas teiks Dievu vārdā, Jēzus vārdā, es rauju ārā no savas sirds, es rauju ārā no savas atmiņas, Jēzus vārdā, lai pazūd visi šie vārdi, ka mums ir jāstaiga ar kaut kādiem izaugumiem, ka mums ir jābūt, jādzīvo tieši tāpat, kā mūsu vecākiem, nē, mums nav tā jādzīvo. Es tev pateicos, Tēvs, es tev slavēju, kungs, robosīrabē, kā šī sītīja, robosīja. Halleluja.
Es tev pateicos, Kungs, ka tu mums esi devis šo vārdu, ka mums ir devis ticību. Lai Jēzus vārdā visas mūsu ķermes, lai viņš dziedinās no tavu vārdu. Lai šī ticība dziedina mūs. Lai ticība dziedina mūs, Kungs. Soraba šidaba, kas ir tiloroba, sidaba, sitidaba, šisīja. Tavs vārds, lai dziedina. Tavs vārds, lai dzied šī ticība, Kungs. Halleluja, rosidaba, kas šis ir tie. Šajā momentā es gribu pateikt vienu liecību. Jaunajā paudzē Jūrmalā, mācītāja Natālija. Es viņu pazīstu ļoti sen. Viņiem ar vīru pēc... Viņa bija Černobiļā tajā laikā. Viņš kalpoja Černobiļā, viņš lidotājs. Un viņš kaut kur tur bija pie tās Černobiļas un tur dzīvē šajā te kaut kādā pilsētiņā. Un nu, tā doma bija tāda, ka viņiem ir nu, šī stāra slimība kaut ko izdarījusi, tā apstirot ir. Viņa nebija bērni, bija jauns pāris, nebija bērni, satika Jēzus, viņa jaunajā paudzē apdīva kalpoja, viņa, šī sieviete, viņa vispār viņa ļoti tā pazemīgi kalpoja. Viņa aprecējās, viņam bērnu nav. Nav un lūdzu un gavē un lūdzu un gavē un nav. Beigās viņa šo mākslīgu apaugļošanos, viņa tik daudz naudas tur ielika iekšā. Viņa nevarēja panest kaut ko šo te procedūru, viņa gulēja uz gultas vienu pusgadu, otru pusgadu, un visu laiku tas viss beidzās ar nebija augļa tur. Un mēs bijām izlūgušies, viņa bija nomocījusies, viņa bija ticība galīgi pazudusi jau. Un tad beidzot bija viens tāds moments, kad bija šis mūsu dieva vīrs, kas tagad būs arī droši vien konferencē, Madabuko. Un viņš lūdza par viņu. Viņš bija daudz gadus jau arī lūdzis, viņu katru reizi. Vienmēr viņš vienmēr skrēja priekšā, viņš vienmēr nesa īpašas upurus, viņš vienmēr nu, darīja, ko viņš zināja, kā viņš prot un tā. Bet tad vienu dienu atnāca, kad viņa atkal apaugļoja un atkal... Un viņa iekrita tādā kā komā, viņa bija faktiski bija kliniskā nāves kaut kādu momentu. Un ka viņa iznāca no tā laukā, viņa saprata kaut kādas lietas savā dzīvē. Viņai bija kaut kam jāpiedod. Bija kaut kas, bija ļoti, ļoti jāiztīrās iekšā. Bija ļoti, ļoti jāpadrāda sava ticība Kristum. Viņai bija kaut kāds attiecības īpaši ar Kristu sākās. Ļoti pazemīgs. Vēl nevis ārē, bet iekšēji. Viņš šo bērnu iznēsāja. Piedzim šis brīnu bērniņš. Tagad paiet kaut kāds gads pusotra. Un viņa liekas vien sliktas sirdi. Viņa domā, nu, droši vien to bērnu auklējot, pa naktīm negulējot, viņa droši vien slima. Viņa aizvēt pie daktera, pie kardiologa, bet tur tā, ka viņa izmeklēja tā vairāk, ja viņa ļoti slikti palika, viņa nokrita. Dakteris saka, es tevi apsveicu, tu esi stāvokli, dabīgi, pati. Un viņa pēc tam piedzina vēl viens bērniņš. Un tagad viņa konferencēs viņa var redzēt, visiem trījiem bērniņiem tur bieži. Pirmais bērns nāca ļoti smagi. Bērns kaut ko gribēja apturēt. Bērns kaut ko gribēja izdarīt. Bija arī kaut kāda saikne viņas senčiem. Nu, it kā. Kaut ko varbūt viņa savā galvā, tomēr savā prātā pieņēma no šīs pasaules, no šīm lāstus, no šī lāsta likuma. Atceries, tu neesi lāsta likumā. Tu esi svētība likumā. Cik tu pats tam noticēs, tik arī tu saņemsi. Tu esi svētība likumā. Tu esi Kristus nes svētība. Kristus nes gaismu, dziedināšanu, atbrīvošanu. Viņš ir ceļš uz debesīm, kas ir vislielākais prieks. Mēs neesam šīs zemes cilvēki vairāk. Mēs it kā esam cilvēku bērni un Dieva bērni. Tāpat kā Kristus bija Dieva dēls un cilvēka dēls. Tu esi Dieva dēls, tu esi Dieva bērns. Tu ej uz debesīm. Nepieķeries šīs zemes lietām tik ļoti. Būs vieglāk dzīvot. Pirmais bērns nāca ļoti smagi. Viņa it kā pārdzima vēlreiz, tā kā šodien es saku, atgriezies atpakaļ spēkā. Viņa atgriezās atpakaļ savā ticībā kaut kā vēlreiz ar visu to. Viņa it kā atzima ne tikai no šīs kliniskās nāves, bet viņa vispār kaut kā atzima. Es ceru, ka viņa vienu dienu, viņa teica, ka rakstīs grāmatu. Viņa nebija gaidījusi, ka piedzimst vēl tie divi bērni, viņa gribēja pēc tā pirmā rakstīt grāmatu. Tagad viņai trīs bērni ir. Tādi visādi notikumi. Ticība atnes augļus. Ticība un staigāšana ar Dievu.
Tas nav viegli šīs zemes. Staigāt ar Dievu nav viegli. Kāpēc? Tāpēc, kad šīs pasaules kungs ir laupītais, kas nolāpa vārdu, viņš nolāpa tev ticību, viņš nolāpa ne tikai, viņš arī fiziskās lietas tev nolāpa, viņš nolāpa tev draugus, attiecības nolāpa, viss kaut ko viņš laupa. Viņš zog, un viņš arī nogalina. Līdz fiziskām lietām. Bet sākas viss ar meliem. Un neticības šiem vārdām. Tāpēc mums ir, tāpēc cik varam turamies pie šie vārdi. Turamies. Mūsu dzīve būs savādāk. Jā, reizēm ir kaut kas jāpacienās. Reizēm nav tā. Man bija savādāk, man nebija tā. Man kaut kā es nonācu tādā vidē. Varbūt es iepriekš biju sagatavot. Varbūt cilvēki pie mani lūdzu. Es nezinu. Es nemāku pateikt, kā tas notiek. Man ir tā, atbrīvojot visu. Un es, bet es zinu šo dienu. Un es zinu, cik smagi es pati cienējos. Es nevarēju. Dievs var. Un viņš ir šeit. Viņš ir šeit, savā namā. Lai tie ir vēs, lai tie ir kā, bet viņš ir šeit. Un šajā namā ļoti daudz ir saņēmuši dziedināšanu. Ļoti daudz. Vakar šis pravietis stāstīja par to, ka viņš ir sākusies tā viņa tā pravietiskā dzīve, ar to, ka Dievs viņu dziedināja, viņam bija tāda esveida, šī te, nu, mugurkausa ir tāds nepareizs. Mums šeit, jūs zināt, šeit bija tāda meitene sēdē vienkārši slavēšanas laikā. Vai kas te, mēs te lūdzam, es zinu, viņa saka, pēc divkalpojuma aizgāja mājās un mugur bija taisna. Viņš ir šeit. Viņš starp mums ir. Sarabo sidaba kašidaba sidaba sarabo sidaba sidaba kašidaba sidaba sidaba kašidaba sidaba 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 sarandaraba sidaba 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 kašidaba sidaba sidaba kašidaba sidaba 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 sarandaraba sidaba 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 kašidaba sidaba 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 Svētais Gars, palīdz mums piecelties ikvienam. Palīdz mūsu neticībai. Palīdz mums noticēt, ka mēs patiešām esam šie Dieva bērni. Rabas sidaba, ka šitā pasitī, rabas sadaba, šī sitī. Soranda, raba, da, pasitī. Holabas sadaba, šī pat, ja mēs esam saņurcīti. Mums ir vienalga tā pati vērtība. Un tu mūs spēj izgludināt. Tu mūs spēj iztaisnot. Kristus, tavas asins mūs taisno. Tavas asins mēs piesaucam uz savām dzīvēm. Jēzus vārdā. Mēs piesaucam tavas asins, kungs. Uz visām tām vietām, ko mums vajag dziedināt. Mēs piesaucam tavas asins. Mēs pateicamies, Jēzus, ka tu esi miris par mums. Ka tu esi devis šo brīvību mums. Ka tu esi devis mums šo brīvību izvēlēties. Starp to, ko saka šī pasaule un ko saka šis brīnišķīgais Dieva vārds, kas ir labākais, kas var būt mūsu dzīvē. Mēs Tev pateicamies, kungs, ka Tu mums vienmēr tici. Mēs Tev pateicamies, Jēzu, ka Tu vienmēr mums gribi dziedināt. Mēs Tev pateicamies, Jēzu, ka Tu esi atstājis šo svēto garu šeit uz šīs zemes. Tu aiziedams izdvesi šo garu un atdevi mums šai zemē. Mēs Tev pateicamies, kungs. Mēs Tev slavējam, kungs, ka Tavs spēks ir šeit. Ka mēs joprojām redzam šo dziedināšanu. Mēs joprojām redzam brīvību, kungs. Mēs Tev pateicamies, Tēvs, kad ir tik daudz cilvēku, kas brīvi no atkarībām. Mēs Tev pateicamies. Jā, daudzi vēl staigā tajā, bet daudzi ir tikuši brīvi. Kungs, mēs Tev pateicamies un mēs Tev lūdzam. Ikvienam, kas meklē šo brīvību, kungs, dāvā šo ceļu uz brīvību. Mēs Tev pateicamies, mēs Tev slavējam, mēs Tev pielūdzam. Tu varenais Dievs un kungs. Mēs Tev teicam, lai aiziet visus šaubas Jēzus vārdā. Lai aiziet visus šaubas. Ir svētā gar mājotas, nevis slimību parēkli. Jēzus svētā gar mājotas, nevis slimībām. Mēs šodien šeit, kungs, tava svētā mājotas.
atsakāmies. Mēs, kungs, atsakāmies. Mēs atsakāmies. Sora basida baka shida basitilo robosija. Erandara basida baka shisitilo robosija. Sora andara da basida baka shida basitilo robosija. Halleluja, slava Tev. Slava Tev, slava Tev, slava Tev, slava Tev, slava Tev, kungs. Tu esi teicis, kungs, par to. Kungs, par šo vārdu. Mēs šodien ieņemam šo vārdu. Kungs, mēs gribam, lai būtu augļi. Mēs gribam, lai debesis būtu atvērts. Tāpēc, kungs, mēs Tev lūdzam, Jēzus vārdā. Palīdz mums sēt. Palīdz mums sēt šo labo vārdu. Un palīdz mums sēt šo ticību. Palīdz mums. Palīdz mums ieņemt. Ieņemt ticību, šo sēto vārdu un ticību. Palīdz mums augļus nest. Kungs, kā mēs gribam redzēt pie sevi šīs izmaiņas. Soraba sidabaka šī sitīja. Sorandaraba rīdījālo raba sidabaka šī tie dobosīja. Erandara dabas Tev lūdzu, svētais gars pieskaries ikvienam tagad. Sorandaraba rīdījālo raba sidabaka sagatavo šo sirdi. Soranda, paslēp šos vārdus un šos Dieva vārdus dziļāk šajās sirdīs. Lai pasauli nespēja izraut, Jēzus vārdā, es Tev lūdzu, ierušini. Ierušini svētais garšais sirdīs, lai nevar neviens izraut un abasītī. Mēs esam jauni radījumi Jēzu Kristu. Mēs esam jauni radījumi Jēzu Kristu, un mūsu vecā ģenētika ir pagājusi. Mūsu vecais cilvēks aiziet, un tā vietā nāk jauns. Lobosira dabasira bekē šīdabasī tīlo robosē dabasē dabasīja. Irandara dabarī rīdījālo robosīda bekē šīdabasī tīrabasīja. Sorandara dabasīda bekē šīdabasī tīrabasīja. Mēs Tev pateicamies, kungs, mēs Tev pateicamies. Mēs Tev pateicamies, kungs, mēs Tev slavējam. Soraba šīdabarī rīdījālo robosīda bekē sitīja. Kungs, mēs gribam būt tie cilvēki, kas daudz sēj un daudz pļauj, kungs, vēl un basādā, bet kā šī rīālā robasīja. Mēs pakļāvamies, kungs, Tavam vārdam. Mēs pakļāvamies Tavam vārdam. Kungs, ko Dievu dāvs ir atbrīvojis, tas patiesi ir brīvs, un basādā, bet kā šī sīja. Jēzus vārdā, lai izbīgs visu neticību, lai izbīgs visu. Brīvi ieņemt šīs šos Tēva apsolījums. Brīvi ieņemt sevī, kungs. Ieņemt sevī šo visu šo vārdu, kungs, kas mums ir apsolīts. Brīvība, patiesība, prieks, miers, svētajā garā, basadaba šī sīja. Elorondara daba daba sītīja. Sirandara daba sītība, ka šī sītīra basīja. Elorondara daba sītība, ka šī daba dīja, basadaba šī daba sītīra basīja. Sirandara daba dīja, basadaba šī daba sītīra basīja. Sirandara daba sītība, ka šī daba sītīra basīja. Vēlns, tu melo. Mēs runājam mēlēs, un dzīvais Dieva gars ir mūsos. Šis dzīvais Dieva gars, kas radīja šo zemi, kas pieceļ Jēzu no miroļiem, šis gars ir manī, raba sodobasīja. Šis gars man var dziedināt, raba sadaba šī sīja. Šis vārds. Lobas sorobasida baka shitila robasia. Erandara da basada baka shada da da ya lobasia. Erandara da basida baka shidiri ya lobasia. Sorandara da bada da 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 basiti robasia. Šī momentā es lūgu tagad visus nākam nolikt pateicības upurs. Pateicības upurs. Un tie, kas grib, lai uzliek rokas, paliek šeit stāvot. Atesam upurs un paliekam šeit stāvot, lai debesis ir vaļā. Kungs, mēs Tev lūdzam, lai Tavs vārds darbojas šeit, lai lūkšana, roku uzlikšana, kungs, atbūt.